15. Gadsimta sākums, viduslaiku Tallina un vairākas noslēpumainas nāves, kuras mēģina atšķetināt vietējais Sherlocks Holmes. Resursu ziņā tas ir viens no pēdējā laika vērienīgākajiem kinodarbiem Igaunijā, kas pērn izrādīts kaimiņvalstī un tagad arī pie mums. Viduslaiku trilleris Aptiekārs Melchiors ir Latvijas-Igaunijas kopražojums, daļēji filmēts Latvijā un tajā spēlē arī divi latviešu aktieri. Aktieriem patīk vienmēr tād, spēlēt tipāžu un varoņus, kas ir maksimāli tālu no viņa paša. Tā kā šis bija tas gadījums. Lai ekrānā notiekošais būtu skatītājiem saprotamāks, igauņu režisora Elmo Nīganena filma dublēta latviešu valodā. Visvētās jumpra, viņš šodien ir tik laba diena. Lomas latviski ierunājuši aktieri Mārtiņš Upanieks, Egons Dombrovskis, Kaspars Notiņš, Jana Čivžele un citi. Man ļoti patīk, kā mans tēls runā latviešu valodā. Ir izdarīts labs darbs. Dažās ainās man iepriekš likās, man vajadzēja to ierunāt labāk, bet tagad filmu bija daudz vieglāk skatīties. Filmas stāsts veidots pēc Indreka Hargla viduslaiku detektīvu romānu sērijas Aptiekārs Melchiors, kas Igaunijā ir ļoti populāras. Ir jau gatavas trīs filmas. Igaunijā visas trīs ir izrādītas un sasniegušas fantastiskus rezultātus. Un potenciāli igauņiem ir pat vēl doma varbūt šos stāstus turpināt, jo Indrekam Harglam 7 grāmatas. Filma nenoliedzami ir žandriski neparasta ierastajam Latvijas kino piedāvājumam un kā kopražojums filma piedāvā ļoti jaudīgu vizuālo tēlu. Nu, tas ir dārgs kino, sarežģīts kino. Man liekas, arī var skatīties šo filmu un priecāties par katru detaļu. Nav mēģināts veidot tādu butaforisku pasauli, bet pieturēties pie tādas, zināmā autentismu. Tas man likās tas lielākais tāds sasniegums šajā filmā. Lai tērpi un vide izskatītos pēc iespējas autentiskāk, filmas māksliniece Kristīna Jurjāne iedvesmojusies no tā laika gleznām. Pārējo stāsta daļu nonākšana uz lielajiem ekrāniem Latvijā atkarīga no pirmās filmas panākumiem. Zane Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.